Sveiciens visiem tenis līdzjutējiem un 1-1 LV bloga, video bloga skatītājiem. Jānis Cīrulis ir šeit un neliels ieskats Monreāls tenis turnīrā, lielajā VTA premjera turnīrā, kur uzsāka arī divas Latvijas tenisistes, Aļona Ostapenko un Anastasija Sevastova. Sekmes abām divām ir bijušas mainīgas. Aļona pirmās kārtas mačā ieguva diezgan spēcīgu pretinieci, kādreizējo top 10 spēlētāju Johanu Kontu un zaudēja 3 setos pēc saspringta pirmā seta un uzvaras tajā nākamie divi Aļonai galīgi neizdevās. Nu, tā pauze pēc Wimbledonas bija diezgan liela un nu, spēļu ritmā vēl nav izdevies ieiet. Aļona Monreālā vēl turpina cīņas dubultspēlēs, bet nu, skaidrs, ka dubultspēles noteikti nav viņas prioritāte un skatīsimies, ka tas Aļonai notiksies nākamajā turnīrā Cincinnati, jo nu, US Open vairs nav aiz kalniem un daudz laika gatavoties nav, un tās uzvaras arī vajadzētu iekrāt tā, lai tās spēles būtu vairāk. Tikmēr Anastasija Sevastovai divas dažādas spēles un tomēr gal beigās uzvaras. Pirmajā kārtā ļoti viegla uzvara, bet vakarā pret olimpisko čempionu Puertoriko sportistu Moniku Puigu kārtīga izglābšanās, kārtīga cīņa un pretinieces nolikšana uz lāpstiņām trešajā setā. Danas tas jāatspēlēja divas mačbumbas. Kārtīgu reizi redzējām jauku cīņas paru līdz pat pēdējai epizodei. Un tiešām pēc šī otrā seta taibreikā, kad divas mačbumbas atspēlēja, trešais sets jau vairāk vai mazāk iznāca formalitāte. Šodien Anastasija spēle pret vācieti Juliju Gergesu. Daudz pret viņu ir spēlēts. Bilance negatīva 3-5. Gergesa uzvarējusi arī pēdējo spēli. Gergesa ir arī šīs dienas spēles favorīta, neļoti izteikta. 1-1 bukmēkeru vērtējumā 1,8 uz Gergesas uzvaru un 1,95 uz Anastasijas uzvaru. Manā prātā arī Gergesa varētu būt neliela šīs spēles favorīta, bet ieteikt un izvēlēties kaut ko šajā gadījumā laikam nespēšu, jo nu, arī bukmēkeru vērtējumā šī ir vienīgā spēle, kurā nav tādas izteiktas favorītas un viss var notikt uz abām pusēm. Protams, jāturīkšķi par Latvijas sportisti, lai viņai punktiņu krātos. Bet no šodienas Monreāls spēlēm viena spēle un viena likme, man liekas, diezgan jauka. Un tā būs uz krievieti Mariju Šarapovu. Marija Šarapova ir aizvadījusi divas spēles un īpaši iespaidīgi. Abās spēlēs ir zaudētas ļoti maz. Pirmajā spēlē 3 gēmi, otrajā kārtā 2 gēmi un tieši otrās kārtas mačs pret viņas tautieti Dariju Kasatkinu Šarapovai bija fantastisks. Kļūdu praktiski vispār nebija, bumbas tika triektas ļoti tuvu gala līnijai un Kasatkina bieži vien vienkārši noplātīja rokas. Kasatkina ir ļoti labi arī aizsardzības spēlētāji, bet nu, pēc šādiem Šarapovas sitieniem viņa bumbiņām klāt netika. Šarapovai pretiniekos francūzieta Karolina Garcia arī labi spēlētāji, arī mīl spēlēt uzbrūkoši. Viņa tā kā bijusi izliktā, tad viņai tikai viens mačs līdz šim bijis un tur uzvara trijos setos. Šarapovai ir pozitīvā bilance tieši uz hard segumu pret Garciju, lai arī mači ir bijuši 13. un 14. Gadā, tomēr īsti daudz gēmus Garcija nav spējusi atņemt. Tādējādi šajā gadījumā es izvēlos divus variantus, vai nu Marijas Šarapovas uzvara pret Garciju. Vienkārši uzvara, koeficients 1,55. Vai tikpat labi arī uzvara ar 2,5 gēmu pārsvaru. Šajā gadījumā koeficients jau labāks 1,75. Skatāmies tenisu, sekojam līdzi un tiekamies ļoti iespējams jau vēl kādā tenisa blogā pavisam drīz. Visu labumu!